15 pasākumu ciklu, 10 dažādās norises vietās, bet mēs patiesībā uz Siguldu aicinām jūs jau 11. janvārī, jo mums ir jāsagatavos grāmatu draugu ķēdei, un tautas grāmatu lauktam jānodod savu unikālā grāmata, jo Turētas muzeja rezervāts tātad pārizdod Molīna savu laiku izdoto grāmatu par Rīgas rātus noteikumiem, par ģērbšanos un svētku svinēšanu. Un tātad 11. janvārī Turētas muzeja rezervātā notiks šīs grāmatas atklāšana 2004. pēcpusdien, kur būs iespēja apskatīties gan unikāli izstādi vispār par senākajiem grāmatas izdevumiem, kāda ir pieejama Turētas muzeja rezervāta krājumos, būs gaismas ceļš uz Turētas pili, jo Turētas pilī nākamajā gadā ir 800 gadi. Un tātad sadarbībā ar radošo kompāniju Skudras Metropola mēs mēģināsim arī tādā pietiekoši interaktīvā veidā šo grāmatu atklāt, lai pēc tam 18. janvārī šo grāmatu arī ievietot kopīgajā tautas grāmatu plauktā. Siguldā jau no 17. datuma, tātad līdz pat nedēļas nogalē, līdz 19. datumam, mēs arī piedāvāsim gaismu. Būs izvietoti gaismas objekti, un mums ir ļoti liels prieks, ka mums ir izdevies sadarbībā ar Francijas institūtu piedāvāt franču radošās kompānijas Picto Pacto tādas lielformāta gaismas instalācijas Siguldas pilsdrupa estrādē. Un vēl sadarbībā ar Siguldieti mākslinieci Agnes Melbārdi, nu, tagad attīstot viņas radošo koncepciju, Siguldas pilsētu vidē būs izvietotas 10 no tādas gaismas siltumnīcas par tēmu ieziemotas Siguldā, jo ļoti daudz lietas pa ziemu guļ, un viņas vienkārši nav redzamas, kā viņas tur guļ, bet šī būs tāda fantastiska iespēja, man liekas, ka tā būs tāda laba iespēja ģimenēm ar bērniem redzēt par to, ko dara lācis ziemā, par to, ko dara zivis ziemā. Tātad redzēt to dzīvību, kas patiesībā ir zem sniegu, un mēs ļoti ceram, ka tas sniegs būs, jo sadarbībā ar Britu padomi mums ir izdevies piesaistīt tādu pasaulē unikālu cilvēku Simonu Beku, kurš pēdo lielformāta geometriskas figūras, un viņš savā praksē to pat ir izdarījis tādu 6 futbola laukumu lielumā, bet mēs viņam piedāvāsim tikai vienu futbola laukumu lielumu. Tātad no 15. janvāra Simons Beks mēģinās tātad pēdot, izmantojot īpašās sniega kurpes un kompasu, veidot skaistus lielformāta rakstus sniega. Un to visu būs iespējams tātad apskatīt 19. janvārī, ja jūs ar īpašo svētku ekspresu, par kuru gādā pasažieru vilciens, pēcpusdienā dosieties uz Siguldu. 4:00 mēs jūs sagaidīsim dzelzceļa stacijā ar brīnišķīgu Kaspara Tobja nu tādu elektroniskās mūzikas koncertu programmu 7 sintezatoriem. Artis Dzērve veido video versijas šim koncertam. Pēc tam doties gaismas pastaigā uz Siguldas pilsdrupa estrādi, kur katrā apaļajā stundā 5:00, 6:00 un 7:00 tiks atvērta visuma laboratorija. Visu laiku aicināt, ne tikai 19. janvārī, bet jau kaut ko izmantot iespēju ātrāk atbraukt pie mums un uz tikšanos Siguldā. Siguldu tiešām aizrauj.